Mr. Dombrovskis? Tā kā Eiropadome, ievērojot Eiropas parlamenta apstiprinājumu, mani ir iecēlusi par Eiropas komisijas locekli, es svinīgi apņemos. Visu savu pienākumu izpildē, ievērot līgumus un Eiropas Savienības pamattiesību hartu. Savu pienākumu izpildē būt pilnīgi neatkarībam Savienības vispārējās interesēs. Veicot savus pienākumus, nelūgt un nepieņemt nevienas valdības vai citas iestādes vai struktūras norādījumus. Atteikties atturēties no jebkādas rīcības, kas nav sadarīga ar maniem pienākumiem vai uzdevumu veikšanu. Es oficiāli pieņemu zināšanai līgumā par Eiropas Savienības darbību noteikto pienākumu, saskaņā ar kuru ikviena dalība valsts apņems ievērot šo principu un nemēģina ietekmēt komisijas locekļus viņu pienākumu izpildē. Turklāt es apņemos savu pilnvaru laikā, gan vēlāk ievērot amatu uzliktos pienākumus, ir īpaši pienākumu izturēties godīgi un apdomīgi attiecībā uz zināmu amatu vai priekšrocību pieņemšanu pēc amata atstāšanas. Thank you.